Hansab sadarbībā ar Printify modernajā ofisa ēkā uzstādīja mūsdienīgāko multifunkcionālu piekļuves kontroles risinājumu. Suprema FaceStation 2 ir viens no modernākajiem sejas atpazīšanas termināliem un tagad arī ar ķermeņa temperatūras noteikšanas funkciju. Piekļuve telpām iespējama tikai tad, ja netiek noteikta paaugstināta temperatūra. Ierīce nodrošina nepārspējamu sejas atpazīšanu un visas piekļuves iespējas. Sejas atpazīšanu, pirkstu nospiedumu, mobilo aplikāciju, RFID un PIN kodu. Brīdī, kad sākam nogurt no pandēmijas radītajiem apstākļiem, ir nepieciešams risinājums, kas ļautu atsākt ikdienas darbus ierastā, taču uzlabotā veidā. Hansab. Ar šodienas inovācijām mēs veidojam nākotnes standartus.